Veci ļaudis saka, ja dzērvis atlaižas agri, tad var cerēt uz siltu pavasari un labu ražu. 1972. Gada pavasarī sējēji vēl nezina, cik smaga būs pļaujiem. Bet vai visa cilvēku dzīve nav mūžīga cerība? Cerība uzdīkt, nenosalt, turpināties. Un vai mūsu mājas gadu simtiņiem nav būvētas un allaži netiks celtas uz šī zaļā dzīvīgā vārda? Vai cerība neslēp sevī mūžīgo jēdzienu darbs, nezūdošo saucienu ej? Grauds ieaug, grauds atspiežas zemē, lai izaugtu no zemes. Cilvēks ieaug darbā, lai pāraugtu pats sevi. Uzdīkt šajā ziemeļu zemē. Un vai grauda cerība un cilvēka cerība nav arī tā saikne, kas tura kopā mūžus cauri gadsimtu puteņiem, no pirmās uguns pavardā līdz mūsdienu spēkratiem? Neapsnikt, neapklust, uzdīkt. Mūsu rokas ir mazāk nogurušas nekā tēvu tēviem. Mūsu kājas vairs nav akmens bluķi. Mēs esam daudz gudrāki kļuvuši. Lai tad neaizmirstam, ka šis labības lauks nav tikai tonnas un centneri, bet arī daļa no visas mūsu zemes, kas audzē bērnus un dzīvu glabā tautas dziesmu. Pēc kolektivizācijas 40. Gadu beigās, tagad Latvijas lauki pārdzīvo otru būtisku pagriezienu vienas paudzes dzīvē. Pienācis laiks šķirties no viensētām. Jaunā tehnika paģēroši diktē jaunu, valstiski svarīgu prakticismu, ekonomisko aprēķinu, plašus tīrumus, dziļākus saprātu, tālākus apvāršņus. Thank you.
Šobrīd vecās satrunējušās mājas visizdevīgāk nojaukt vai pat nodedzināt. Cik steidzīgs laikmets, tik steidzīga cerība. Un lai cik grūti nebūtu šķirties no ierastā, cilvēks jau ceļā. Lai iet. Izauguši no vecajām mājām, kā bērni no vasaras biksēm, steidzamies iejaukt jaunajās sadzīvēm. Bet lai atceramies, ozolas sakne ar šūpuļiem sasiet. Arī jaunajās sētās saviem bērniem dzērvju dejas pavasarī mācīt. Mājas ir tikai četras sienas un dienišķā maize un televizors. Mūsu mājas ir arī mūsu svētki. Kolhoza Tērvete pirmais traktoris Jānis Gružinskis ar savu relikviju steidzas uz parādi. Jā, tehnikas laikmets mūs padara praktiskākus. Bet vai prakticisms līdzis piešķirt mūža maize vecajam traktoram, kuru augsts prāts jau sen būtu nodevis lūžņos. Senis cilvēks savās svinībās ņēmis līdzi darbu. Arī šodien darbu, kāds tas bija, un darbu, kāds tas ir. Nesauksim veco meistaru un zemes arāju Jāni Gružinski par mākslinieku. Bet varbūt tomēr sauksim? Kolhozā Tērvete šodien 25 gadu jubilejas svinības. Un priekšsēdētāja viestura Gredzena pirmais stosts par mehanizatoriem.
šī pavasara arājiem un sējējiem. Viņu sazina no kā reipst vairāk, no tērvides pašaudzētā vai no pavasara gaisa un zaļas zāles. Jau piedosim diplomētam veterinārā ārstam Platonam Ventam un slaucējām šo reibumu un teļa prieku. Šodien taču pirmā diena ganībās. Šodien taču rumulēšanās, par kuru tautas dainās dzied, dod laimīt šovasar labi man noganīt, vilciņam aklam dzimt, lāčam strupu deguniņu, vilkam ganu neredzēt, lāčam auzu nebradāt. Darbs svētkos un svētki ikdienā. Varētu jau uzskaitīt grāmatu kalnus, caur kuriem izēdies Platons Vents. Varētu pieminēt piena centnerus, ko devis uz ganāmpulks. Tādi rādītāji darītu godu jebkuram. Taču nerunāsim tikai par rādītājiem. Kāds šodien ir inteliģents, harmoniski attīstīts cilvēks laukos? Ko nozīmē būt zemes saimniekam no racionālā līdz estētiskajam? Thank you.
Bet kas tad ir tas inteliģentais, tas harmoniskais cilvēks mūsu laukos? Vai to nosaka tikai diploms un stūra rokās? Bet varbūt tā ir iekšējā nepieciešamība pēc garīgo un materiālo vērtību līdzsvara, neatkarīgi no darba, kas tev darāms. Latvijas laukos tādu cilvēku nav retums. Nu, kaut vai Teodors Karašs, kolhozā komunārs. Savā vizitkartē blakus vārdam kolhoznieks viņš droši varētu rakstīt vārdu gleznotājs. Mūsu rokas ir mazāk nogurušas nekā tēvu tēviem, mūsu kājas vairs nav akmens bluķi, mēs esam daudz gudrāki un stiprāki kļuvuši. Tad neaizvirsim acis arī pret tiem, kas nedara godu mūsu mājām, manām un tavām mājām. Zeršana nemaz laiks nepaliek. Nemaz laiks nepaliek zeršana. Jāstrādā. Jāstrādā. Un tikai. Vislaik. Un tikai. Darba laikā? Ziniet, ko pat darba laikā neiznāk iedzert. Neiznāk darba laikā. Nu piecelies. Saņemies taču. Es jums pastāstīšu, kāpēc cilvēki dzer. Cilvēki dzer tāpēc, ka viņam nav ko darīt vienkārši. Nav ko darīt viņam. Laukos nav ko darīt. Laukos nav ko darīt viņu nobez darbu. Nu, ziniet, nu, ko viņi darīs tagad? Nu, ko viņi darīs? Viņi vienkārši aiziet uz veikalu, paņem vienu šnappudeli un kaut kā izklaidējās. Bet ja viņiem būtu viens sports laukums kārtīgs, ja viņiem būtu kaut kas organizēts. Viņiem būtu kaut ko. Ziniet, nu, kaut kur to laiku nosies būtu. Kāda pretruna? Tie, kas vismazāk dod, tie visvairāk prasa. Cerība. Kāda ir viņu, šo bērnu cerība? Varbūt viņi vēl nekad nav bijuši mājās. Bet varbūt viņu cerība vēl stiprāka nekā tiem laimīgiem. Varbūt vienu dienu notiek brīnums. Tēvam pietiks laika nedzert. Priekš viņa ierīkos sporta laukumu. Un mēs ar tēti spēlēsim tenisu. Varbūt. Bet varbūt negaidīt, ja bērniem nav māju. Esi laimīgs. Esi laimīgs, cilvēkam nepārtraukti to pateikts. Bet kas tad tā laime īsti ir? Varbūt tā gluži vienkārši ir cilvēka cienīga, normāla dzīve. Vai tu esi tā sauktā vienkāršā darba darītājs vai ministrs? Varbūt laime ir būt kopā, ēst godīgi nopelnītu maizi, un mūžīgi dzīves saglabāt mājas savos bērnos. Ženeja un Arnolds Salmiņi ir cūkopi kolhozā uzvaram. Cik barogļu te pieprasa pusdienas? 1, 2, 3, 4, 20, 30, 40, kādi 2000 sanāks.
mehānismi, motori, riteņi. Un tomēr laika trūkums. Darbā kā smējas mazāka darba. Mājās, nu mēs taču paši zinām. Dārs jāapkopj, lopiem zāli jāpiepļauj. Ziemā vitamīnus arī vajadzēs. Pusdienas jāgatavo. Vai nu katru mājas soli sevišķi sievietes rūpes saskaitīsi. Salmiņu ģimene dzīvo jaunajā ciematā, bet vai tad nevarētu personīgos lokus neturēt? Nu viens, kas tos lokus turēt, jau tā ir pieraduši no tēvu tēviem, un tā mēs viņus turam. Un tā mēs pie viņiem esam pieraduši, bet no otras puses tā, lai atpūstos un tā kulturāli savu brīvo laiku pavadītu, viņi mums neatļauj viņus. Viens, kas no tās gods jau varētu šķirties, no tiem lopiem varētu šķirties, Nu, otrs ir tas, ka mums nav veikals šitīn te, lai mēs produktus varētu veiklā iegarāties, kaut vai pienu, gaļu un tā tālāk. Mums nav šeit, ko nopirkt. Mums jābrauc uz Bauskas nopirkt, tas ir 15 km, lai braukt. Pabeidz kolhoza darbu, lai steidzies mājās. Mājās tas laiciņš paiet, tur sieniņi, tur dārziņš, tas viss jau prasa līdz 12. No rīts atkal celies, tad jāpapļauj sieniņš, tad jāpado lopiņam, lai laikā tiktu atkal kolhoza darbā. Var nedrīkst tam nokavēt. Brīvais laiks. Brīvais laiks. Tā mums aiziet. Veikals tiešām patālu. Brīva laika pamaz. Taču jūtams, ka vairāk ar sirdi. Ar paudzēs mantotu čaklumu nevis aprieķinu daudzi zemnieki aprūpē personīgos lopus. Smējies vai raudi, atkal pretruna. Tie, kas visvairāk dod, tie vismazāk pieprasa. Un visvairāk dara gan savās, gan mūsu visu mājās. Mūsu graudi ir nogatavojušies, mūsu bērni ir izauguši. Savas mājas mēs ceļam, neesam aizmirsuši vecos svētkus un jaunas tradīcijas radām. Kopā mēs esam darbā un pat svētdienā. Ko mums vēl vajadzētu? Galu galā,
Ja cilvēks to vēlas, viņš vienmēr atradīs iespēju dzīvot interesanti. Bijām starptautiskās jātnieku sacensībās Viļņā. Un redz, mūsu Platons arī vinnētājos. Продолжается всесоюзные соревнования по хоре, в которых принимают участие самые... Mūsu Eleonoru Celmenīti no kolhoza Sarkanā zvaigzne visavienības sārāju sacensībās atzina par skaistāko traktoristi. Un te esam mēs paši savā atpūtas nometnē pie jūras. Jā, bet ko tad mums vēl vajadzētu? Sen esam pārkāpuši savu bijušo pagastu sliekšņus. Daudz braucam, daudz redzam, daudz zinām, daudz lasām. Mums atliek laika ielūkoties arī sevī. Bet brīžiem tāda dīvaina sajūta, kā lietuvēns ne par soli neatstājas. Vai vienmēr esam īsti zemes saimnieki? Vai vienmēr mūsu darbs un mūsu ikdiena ir saskaņā ar to skaistumu, ko mums devusi daba? Agrāk teica, ka Dievs visus pasaules nokārtošot. Tagad saka, cilvēks pats noteicējis. Viņš var cirst, un viņš var necirst. Dažam labam šķiet, ka vienkāršāk tomēr cirst. Cirvis ir, zāģis ir. Motoru un enerģijas pa pilnam. Sērtam, zāģējam, nogludinām. Visi jau var attaisnot ar nepieciešamību, paplašināt, nosusināt, vārdu sakot, ar praktisku nepieciešamību. Bet vai tāds vienas dienas prakticisms neiztukšo mūsu dvēseles? Un galu galā arī mūsu apcirkņus. Thank you.
Nereti jaunie ciemati dzimst kaili kā zīdaiņi. Zemē iegrimst vecās viensētas, katram savs laiks. Jā, mēs visi esam mirstīgi, bet zeme jau nemirs, darbs jau nemirs, cilvēku ģints jau nepazudīs. Šodien zemi paņem Teodora Karaša sirmās mātes mūžu. Mūži gan aiziet, bet kā dzīvība paliek mūsu stādīti koki šai zemē, vienalga pie vecām vai jaunām mājām, bet labāk jau pie jaunajām. Mājas taču netiek vienam mūžam celtas. No šiem ziemeļu laukiem gaišām acīm redzošs cilvēks novāc ne tikai dienišķo maizi vien. Gleznotājs un kolhoznieks Teodors Karašs saber divas ražas mūsu atcirkņos. Gleznotājs gatavojas izstādē. Māmuļa jaunībā man atdeva pēdējos palagus, lai tikai man būtu uz kā gleznot, stāstīja mākslinieks, atvadījies no savas mātes. Kas bija mācījis vienkāršu zemnieci ne tikai kopt, bet arī apdziedāt šo zemi? Laikam taču mūžīgā cerība, ka viņas dēls dzīvos labāk, skaistāk. Gudrāk. Labāk, skaistāk, gudrāk. Neba jau visiem ir gleznotāja talants. Vai tad katram jāņem rokā otru, lai apliecinātu savu garīgo bagātību? Bet, starp citu, visi šie Brunavas sauhoza kombaini spēlē sava saimniecības orķestrī. Uzdīga, nenosala, izauga. Šajā laukā savi 50 centneri no hektāra būs. Var pļaut un var nepļaut. Vienkārši norakstīt uz dabas untuma rēķina. Bet ja nu cilvēks patiesi ir visi noteicējis, vai zemnieka sīkstums goda prāts ļaus atstāt rāžu uz lauka? Brīžiem nācās gandrīz vai ar vāru maizi atkarot zemei.
Mēs, protam, pacelt, nopļaut, izkult, pat vēldreiz sakritušu labību. Un arī šajā smagajā rudenī mūsu Republikas saimniecības padomju valsts kopējā apcirknī ir sabērušas gandrīz divreiz vairāk nekā plānots. Rudens pat tiešām bija smags. Neparasti agri un pēkšņi uzsniga sniegs, lauki pārplūda. Mašīnas stīga un bojājās. Atcerieties skaistāko traktoristi visavienības sacensībās. Eleonora Celmenīte patiesībā ir agronome, un traktors ir tikai viņas vaļas prieks. Pēc tehnikuma beigšanas šis bija Eleonoras pirmais darba rudens. Kāds dīvains skuķis daudz teikta. Viņai nepietiek, ka ikdiena ir viens vienīgs zemes darbs. Atradusi vaļas prieku ar traktoru to pašu smago zemi art. Bet vai visi šie savādnieki mūsu laukos? Vecu relikviju glabātāji un zirgaudzētāji, gleznotāji un muzikanti nav viss tuvāk rītdienai un harmonijai. Jā, mūsu rokas ir mazāk nogurušas nekā tēvu tēviem. Mēs esam daudz gudrāki un stiprāki kļuvuši. Bet ko tad vēl mums vajadzētu? Mehanizātors. Faktiski mašīnā vajadzīgi vēl iegādāties. Viss cits jau būtu? Jā, pārējais jau būtu. Lopkope. Vēl bērniem palīdzēt. Skolā, kas iet. Armijas, ka pārnāks dēls, ka var palīdzēt. Vairāk jau nekāda dzīves mērķi nav. Māja ir, dāzi ir. Mašīna, kas brauc nav. Sauhozi direktors. Šodien cilvēki pietiekoši nopelna, lai būtu materiāli nodrošināti. Bet ja cilvēks domā tikai par naudu vien un dara tikai, lai būtu nauda, viņš sāk atpalikt garīgi. Pazaudē, viņa redzesloks sašaurinās un beigās viņam neinteresē pat šī nauda. Kolhozi priekšsēdētājs. Materiālās vērtības varam radīt īsāka laika periodā, bet cilvēka domas un darba virzienu pārveidot jau ir grūtāk. Un, protams, tur mums jādara daudz kas, lai tai materiālās vērtības augšanas līknē, kas patreiz iet uz augšu, strauji aizraut līdz arī cilvēka domas un viņa ikdienas darbs. Gada tirgus. Iecerēts jau labi, taču vai nav iznācis komerciāls balagāns? Varbūt šo tradīciju varētu pārvērst par rudens ražas svētkiem. Bet ko gan tagad katram vajag šai raibajā drūzmā un juceklī? Laimes ir atgriežas, netu savai laimē garā. Biļete tikai vienu rūdu. Naivi būtu katram iet klāt ar mikrofonu un gaidīt vienādu atbildi. Bet laimi
Laimi, laimi, to gan vēlas visi. Pazīlē čigāniet, kaut arī tu esi tikai nogrimēta viltu zīmniece. Nu griezies taču, griezies laimes rats, kaut arī tikai divas lozes tevī pilnas. Uzmanību, uzmanību, tiek izlozēta vieglā automašīna. Žiguļi, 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 biļetes, biļetes, murs. 0, 6, 2, 2, 9, 9, 7, 9, 8, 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
jau tiks. Un varbūt tev, un varbūt man, bet varbūt abiem kopā. Izsenis Ādams un Ieva ir koduši saltā un koduši sūrā. Māra Jānis Šepetovski. Viņa Brunavas savkoza brigadiere. Viņš kombainieris. Jānis ir dzimis zemnieks, Māra rīdziniece. Neapgalvosim, ka pilsēta dodas atpakaļ uz laukiem. Mīlestībai savi ceļi, brīvi kā putniem gaisā. Taču laukos acīm redzot radies kāds pievilkšanas spēks. Gan arī kā tautas dziesmā, seši vīri, seši zirgi nevar pūru kustināt. Esiet laimīgi, dzīvojiet labāk, skaistāk, gudrāk. Lai šis novēlējums sver vairāk par mantām pūra vezumā. Kaila tika Ieva un kails tika Ādams no paradīzes izdzīti, bez pajumtes un ceļa maizes. Un darbs par sodu viņiem tika uzlikts. Jā, šodien Latvijas laugi pārdzīvo otru būtisku pārmaiņu vienas paudzes dzīvē. Cilvēki šķiras no viensētām, un cik steidzīgs laikmets, tik steidzīga cerība. Šī jaunā laika un mūžīgas cerības vārdā. Šo veco māju,
kuru mēs esam pārauguši un kuras vietā visu labu cerēdami esam jaunu sev uzcēluši, šī jaunā laika un mūžīgas cerības vārdā šo veco māju nodedzināt. Uguns, tu esi pavarda simbols, un tu esi mūsu bargais spēks. Ai, uguns, paņem manas mātes un mana tēva sūrās dienas. Paņem manas mātes un mana tēva sūrās dienas, bet atstāj dzīvus, viņu sapņus, viņu ticību, viņu novēlējumu. Ej, strādā un glezno dēls. Šī zeme ir tava zeme, un tās augļi ir tavi augļi.